šodien kārtējā Latvijas čempionāta regulārās sezonas spēle starp hokeja klubu Kurbati, kas šodien savā laukumā uzņem hokeja skolu Rīga. Sadursmē cieta Norvaiša, taču nu jau atpakaļ iesaisties spēlē. Jākaps Redličs uzlās līnijas, pats izdara spēcīgu metienu, varēs starp cimdu atvēr šo metienu Norvaiša. Vēl vienas čārs piespēle, nolūst metiens Hartmanim. Protams, tribīnes nav gluži pilnas, nav favorītu duels, taču priekš sestdienas cīņas pret HS Rīga. Tas ir cienījums rezultāts, tikmēr izdodas atklāt rezultātu HS Rīga ar metienu. Ar metienu tālajās turīnības noteļ negaidīts 6,5 minūtes spēlēts. Atklāja maču rezultātu HS Rīga, redzam šeit atkārtojumā šo epizodu. Precīzs metiens un bezspēcīgs šajā epizodē. Un jau Deidis Sarkans divatā Dāvis Traupa pieslēdz uzbrukumu arī Guntis Galviņš, tomēr viņa metiens pa galam neprecīs. Omjekovs pietur rīpa, atbrīvojas Zembergs, saspēl savā starpām, pieslēdzies Gibdevs, tuvu vārtiem metiens. Labi nomanīja Norvaiša, taču atvēr šo metienu, HS Rīga vārtsargs. Omjekovs, labi piespēl rīpa vārtu priekšā, Aidgards Homjekovs, Deidis Sarkans. Deivids Sarkans panāk 1-1 skaisti, pašā vārtu priekšā iegūst rīpu, apsūdo Rihardu Norvaišu un gana viegli izdodas viņam viņu pārspēt otrie vārti. Sarkanim šajā sezonā, redzam šeit, atvelc rīpa. Pirms Homjekovu metienu atveidīja Norvaišu, rīpu nebija piespiest, partners vēl pacientās. Valeris Homjekovs labi izcīna rīpu, apsūdo vārtus un rezultāts 2-1 Homjekovam ceturtie vārti šajā sezonā. 25 sekundes un noiedzinējos 0-1. Šobrīd Kurbats jau vadībā ar 2-1. Jā, Homjekovam 4. vārti šajā sezonā. 5. rezultatīvs punkts, redzam attēlā. Saglabā rīpa zonā. Undels labi izspēlis vārtu priekš. Un 2-2! 2-2! 15 sekundes! Mazākā minūtes laikā 3 gūti vārtu un rezultāts atkal neizšķirts. Labi, Undels atroda partneri. Raimond Mikus Vītoliņu. Un līdzīgi kā Kristupam Skrastiņam, arī Vītoliņam. Arī Vītoliņam šie otrie vārti. 3-1. Izgainis Kurbadam, Zembergs metiens atvēra rīpu Norvaiša. Joprojām aizturētais sots Zalāns gatavs metienas, spēcīgs metiens un rezultāts 3-2. Pie aizturētās soda vēl viens vārds gūst HS Rīga. Īsi pirms perioda izskaņas turpina šo te vārtu lietu šajā spēlē pirmajā periodā. Redzam atkārtojumā šo epizodu. Zalāns prasa rīpu, izdara spēcīgu metienu. Turpinās gan abu komandu nomaiņa. Pavirš aizsardzībā darbojas HS Rīga, Hartukša vārti. Un tomēr kaut kā rīpa nenonāk vārtos šajā epizodē. Labi izdevība Kurbadam apjuka aizsardzībā HS Rīga sastāvs. Tālā piespēles priekš iekrīt uz maiņu HS Rīga. Lauris Velcevs viens pret Rihardu Norvaišu. Norvaišu glābi komandas vārtus atvēra uzreiz divus Lauru Rancevu metienus. Nebija uzsākušas lidojumi neviens no partneriem. Un tikmēr vēlreiz kļūdās pozicionā HS Rīga Edgars Homjekovs. Šoreiz garām vārtiem Homjekovu metiens. Piespēles Straupim, Straupas metiens, atlec ripu vārtu priekšā un šobrīd piespiež to tur nelielu asumbu. Agresīvi savu vārtu priekšu sargā HS Rīga jaunie aizsargi. Steidz nomendies HS Rīga sastāvs un šobrīd Arturs Loganovs viens uz vārtiem. Un vēlreiz glābi komandas vārtus Rihards Norvaišs. Dodas uz priekšu, vienatnē tiek apslido vairākus pretspēlētājus. Lielā automā trauc uz vārtiem Lauris Rancevs. Nu, patraucēja tomēr pretspēlētāji, neļauj viņam izdarīt metienu. Spēj vārtos pārkārtoties Norvaišs, Cipuls pat nemēģina izdarīt metienu un uz tukšiem vārtiem. Nu, gan drīz uz vārtu līnijas aptur ripu Norvaišs, taču ripu nav piespiesta Gibters. Kur pašais līdzīgi aptur ripu, Cipuļs spēcīgs metiens garām vārtiem. Uzreiz atsāk cīņu pilnā gaitā 100% un tikmēr Toms Bluks izcīna ripu un uz tukšiem vārtiem un Zembergs. Panāk 3-3, 28 sekundes aizdīt trešajā periodā. Un Mārcis Zembergs gūst savus 97. vārtus Latvijas čempionātā, taču kas būtiskāk jau pašā perioda ievadā izdodas panākt neizšķirt. Un nu, Mintautišķis kopā ar Jevadu Kīmo dodas uz priekšu, labs Mintautišķis metiens, netiek ar to galā čalpa. Vienā grūtībām pārlido rīt pāri vārtiem, atvairot ar cimdu malu šo metienu čalpam.
Nesaglabā ripu zonā aizsīgu un nu jau pret uzbrukums Edgars Brancis. Atstāja ripu sarkanim, sarkanis un ripu vārtos, taču vārti nav skaitīts, reiz norāda. Uz to maču galvenais ārbis spēle vārts ar glaukumā. Un pietur zonā ripu īsti gan nostājušies nav. Ošinieku metiens un ripu vārtos! Ripu vārtos 4-3 skēls, ko vairākumā atrealizē. Viesi atgriežas vadībā nepilns 4 minūtes pirms pamata laika beigām hokeja skola Rīga. Redzam atkārtojumā šo epizodu. Kas par notikumu pavērsienu? Un pārtver ripu 3-1 nevienu. Kalņekovs glābi komandas vārds Rihards Norvejš. Viens bija palicis par trim pretspēlētājiem. Kalņekovs piespēl gan vārtu priekšu metiens. Šķiet, ka vārtu pārliks uz glābi komandu. Vēl viens metiens. Šoreiz gan Norvejš savā vietā. Un ripa aiz čalpas sargātiem vārtiem. Nu, čalpam vārto šobrīd vairs nav. Nu, ko? Kas par pārsteigumu kā hokeja skolas Rīga hokejs šobrīd svin. Svin šo panākumu par divkārtējiem Latvijas čempioniem. Uzvar pretinieks ar rezultātu 4-3.